Sāksim mācīties nošu atrašanās vietu uz ģitāras grifu. Pirmais solis – lā minora gammas apgūšana vienā oktāvā. Un kāpēc mēs sāksim ar lā minora gammu, nevis do mažora gammu? Gluži vienkārši tāpēc, ka lā minors ir vienkāršāks, vienkāršāk nospēlējams. Sāksim mēs ar 5. stīgu brīvu. Un šī ir mūsu nots lā. Tālāk, ar pirmo pirkstu mēs nospēlējam otro ladu uz 5. stīgas, un tā ir mūsu nots si. Un ar otro pirkstu mēs nospēlējam trešo ladu uz tās pašas 5. stīgas. Tā ir mūsu nots do. Tātad lā, si, do. Ejam tālāk uz priekšu. Uz 4. stīgas mēs darīsim visu tieši to pašu, tikai nots būs cits. Re ir brīvā stīga 4. Mi ir tāpat stīgas 2. ladas. Un fā ir tāpat stīga tikai uz 3. ladas. Tātad mēs jau esam iemācījušies 6 nošu atrašanās vietas ģitāras grifu. Lā, si, do, re, mi, fā. Atliek iemācīties nots sol, kas ir 3. stīga brīva. Un augšējo notu lā, kas ir tieši tā pati stīga, tikai uz 2. ladas. Pamēģinām tagad visu apvienot kopā. Lā, si, do, re, mi, fā, sol, lā. Kad to esam iemācījušies, laiks iemācīties tieši to pašu, tikai otrādi, tātad uz leju. Lā, sol, fā, mi, re, do, si, lā. Ģitāristiem diezgan aktuāli ir iemācīties arī nošu burta apzīmējums. Un iemācoties lā minora gammu, tas ir diezgan vienkārši. Mums vienkārši jāzina pirmie 7 alfabēta burti. Mums pat nav jāzina visi alfabēts, tikai pirmie 7 alfabēta burti. Tātad A, B, bet B reizēm varbūt tad apzīmēts arī kā H. Par to mēs runāsim vēlāk. C, D, E, F, G, un tad augšējais lā ir atkal A. Un uz atpakaļ tas būs A, G, F, E, D, C, B, A. Dažās skolās nots si apzīmē ar burtu H, kamēr ar burtu B apzīmēts si bemol. Mēs pieturēsimies pie mūzikas teorijas, kur visbiežāk arī pielieto džez un populārajā mūzikā, kurā H burtu nošu apzīmējumā nelieto, bet si apzīmē ar burtu B. Savukārt si bemols ir vienkārši B bemol. Kad esam iemācījušies nospēlēt lā minora gammu vienā oktāvā uz ģitāras, nākamais solis ir iemācīties do mažora gammu arī vienā oktāvā. Spēlējot do mažora gammu, pieturēsimies pie šāda principa, ka pirmais pirksts būs atbildīgs par 1. ladu, otrais pirksts būs atbildīgs par 2. ladu, un trešais pirksts būs atbildīgs par 3. ladu. Tātad nots, kas atrodas uz 3. ladas, spēlēs 3. pirksts.
Un mums ir jāspēlē visas notas tieši tās pašas, tikai lā un sī. Mēs izlaidīsim. Šīs te divas notas mēs nespēlējam. Mēs uzreiz sāksim ar noti do, tātad trešo noti pēc kārtas lā minor gamā. Tātad do, re, mi, fa, sol un lā. Šitik tālu mēs jau notas pazīstam, un mums atliek iemācīties vēl divas notas, vēl divu nošu atrašanās vietas ģitāras grifu. Kā pirmā ir nota si, tā ir otrā stīga brīva, un do. Šī pati stīga tikai uz pirmās lādes. Pamēģinām nospēlēt visu kopā. Do, re, mi, fa, sol, lā, si, do. Kad to esam izdarījuši un šo esam iemācījušies nospēlēt, nākamais solis ir iemācīties nospēlēt do mažoru gamu uz leju. Tātad mēs sāksim ar augšējo noti do, si, lā, sol, fa, mi, re, do. Un tagad pamēģinām apvienot visu gāmu kopā, tātad vienreiz nospēlēsim virsienā no lejas uz augšu un vienreiz no augšas uz leju. Un tagad, kad mēs jau esam iemācījušies notas vienas oktāvas ietvaros gan lā minorā, gan do mažorā, nākamais solis ir pamēģināt lasīt no lapas. Šim video apakšā ir pievienota saite, kurā ir iespējams lejupielādēt šīs te video skolas grāmatu PDF formātā, un tajā jūs varēsiet atrast dažādas uzdevumus, kurus jūs varat iemācīties nospēlēt no lapas šo te divu gamu ietvaros. Zināt notas un mācīt lasīt no lapas ir ļoti svarīgi. Tieši tas mūs padara par īstiem ģitāristiem.